uzmanību, gatavību. Latvijas nerodātājs 2012. Konkurss var sākties! Vēlam veiksmi! Griežu sīpo plaku. Jūs jau raudat. Katrā ziņā jūs drīkstat turpināt mizot sīpols, jo sīpo arī operators rauda. Jūs neesat vienīgā, mums te jūtīgi operatori arī ir. Ja jau tas ir pirmajās 15 sekundēs, es baidos, kas būs 19. Minūtē. Šī zupiņa mums Maksim Latvija pavārs Gints Osis uzvarīs brīnišķīgu sīpolu zupu un nogādās bērnu un ģimeņu atbalsts centram. Tas jums, kulīt ar sīpoliem no Lielveikala Maksima, lai nākamgad būtu gatavāki. Trešais, kas rauga. 9 minūtes tā kā vēl viens operators uz Žezapa kalnā. Kad uzdevums izpildīs, dalībniekiem jāpieceļ kājās un jāpaceļ rokā. Viena! Skan tiesnešu svilpa, es jūs apsveicu. Paretojamies, mīļie, ielaižam arī. Nu, meitenes ir griezušas tik čakli. Aiziet! Un fināls ir sācies, dāmas un kungi! Kas tad būs šogad Latvijas nerodātājs 2012, to mēs tūdaļ uzzināsim. Skatāmies tālāk. Paskatīsimies, cik tad kvalitatīvi ir sagriezti tie sīkoli. Mēs redzēsim, kurš tad bija visā tās. Kā jau Latvijā notiek mazs smaukšanās. Paldies, ka jūs atnācāt. Paldies. 2010. Gada čempione šogad izcīna otro vietu sudraba pozīcijā. Mēs jūs apsveicam. Es kā cilvēks centās, mazliet satraumē arī sevi. Dāmas un kungi, čempions mums ir noskaidrots, vai mēs varam vēlreiz aplaudēt. Latvijas nerodātājs 2012! Paldies! Uzvara pirkti par asins cenu, vai ne? Vai ne?